Sveicināti, es esmu Rihards Lepers, un šodien esmu ieradies uz sporta laboratorijas sporta testu. Man nav ne jausmas, ko sagaidīt, bet, ja tā ir laboratorija, tad iespējams mani testēs vai noņems no manas kāds paraugus. Es esmu psiholoģiski un garīgi nobriedzis, kas ir noteikti viss pamatā pats pirmais, gatavoties savai pusmaratonu distancē. Mēs šodien Rihardam testēsim viņa vispārējo fizisko sagatavotību, bet pirmais un svarīgākais ir veselības stāvoklis, kas mērķis, ko viņš ir uzlicis skrējienā, vai viņa ķermenis ir tam gatavs. Tad sākumā mēs uzliksim viņam virsū visus sensors, tas ir elektrodes, būs uz sejas maska, kas noteiks arī skābekļa tilpumu, biezumu, elpošanas ritmu. Un pārbaudīsim viņa gan sirds veselību, gan elpošanas sistēmas veselību, gan trenētību. Viņš skries uz skrejceļu, tas ātrums pieaug tā kā pakāpeniski. Un tad skatīsimies visus rezultātus un izanalizēsim. Nu, lūk arī rezultāti. Bija jau nojauta, ka nekāds šokais neesmu, bet ir arī ko uzlabot. Nu ko, esmu gatavs. Gatavoties maratonam!